Re! Viss ēters ir te! Latvijas radio koris rītvakar 20. septembrī. Klausītājs aicinas pasaules pirmatskaņojuma armēņu izcilā komponista Komitasa liturģijai Svētā Jāņa baznīcā. Īstajā vārdā komitases bija Sogomons Sogomonjans. Viņš nodzīvoja līdz pat aizvadītā gadsimta 30. Gadiem un studēja garīgajā seminārā. Un koncerts ir veltīts mākslinieka 150. Dzimšanas dienas atcerei. Stāsta Ilze Strenga. Ar armēņu mūsdienu izcilo komponistu Vače Šarafjanu, kurš komponista Komitas sacerēto liturģiju pārveidoja jauktiem kuriem, iesākam par pārmantojamības tēmu. Meistars atteica, ka viņam ir sajūta, ka notikusi garīga reinkarnācija. Nevelti viņš pirms pāris gadiem uzaicināts arī atveidot Komitas filmā Alter Ego. Man bija toreiz daudz dublieru, jo es bieži viesojos pasaules koncertzālēs ar saviem koncertiem. Mans varons klusēja 20 gadus, jo sāpīgi bija cietusi armēņu tautu. Nu jau ir tā kā aprimies, tas atklājuma prieks. Nē, pašlaik ir taisni tas īstais brīdis, kad mēs sastopamies ar daudz nezināmo. Mēs sastāvāmies ar jauniem draugiem, pilnīgi ar jaunu garīgo un skanisko pasauli, pilnīgi jauna pieredze. Armeņu garīgās mūzikas pērlē izgaismoties vēl spožāk un pilnskanīgāk Latvijā palīdz iezaigoties paši armēņi, kur īpaši ieradušies Latvijā. Es centos neatkāpties no Komitas liturģijas sākotnējās versijas, bet padarīju to krāsainā, kā to spēja nodziedāt jauktais kurs. Jo darbu līdz šim izpildīja tikai vīru balsis. Pēc mēģinājuma es vairāk un vairāk pārliecinos, ka man tas ir izdevies. Soprāna balsis sakļaujas ar solistu dziedājumiem. Komitasam pieder doma. Armēņu tautas un garīgā mūzika ir brālis un māsa. Tās radījusi viena muzikāla domāšana, kura nāk no armēņu valodas. Kā cilvēki runāja, tā viņa arī dziedāja. Patiesībā pasaulē tā dzied visas tautas, un tas atspoguļojas arī garīgajā mūzikā. Jaunās versijas pirmatskaņojums izskanēs tieši Rīgā, un šis notikums iezīmē arī Komitas liturģijas 150. Gada dienu. Komitas redz izejot ārā no Ječmazīnas klostera, viņš taisni devās ekspedīcijās pie tautas, lai klausītos un bagātinātos taisni ar šo tautas dziedājumu jaudu. Komitas liturģija armēņu garīgie dziedājumi izskanēs 20. Septembrī Svētā Jāņa baznīcā. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.